Aiz Urāliem bija visi, bet es biju Omskā, tas ir tūlīt aiz Urāliem. Aiz Urāliem tūlīt. Pie Kazahstānas robežas. Viņš bija Amurā. Pie Ķīnas robežas. Uz Ķīnas Amūras krasta, kas vienkārši otrā pusē Ķīnas bija. Un tā, mēs nebijām pazīstami. Es saku, tie pazīstami, kas saka, Alūksne Māriņkalnā. Bija, kas saka, Felšera punkts un tur. Tā sākamies. Jā. Pēc tam viņš jau tur brauc pie savām māsīcām ciemos. Un tad tur bija kartupeļa talka, un tad tur tā, nu tā, jā. Bet tas tā interesanti. Kad, jā, mums bija daudz kopēja. Nu, bija man arī Rīgā pazīstami zēni un tā, bet nu, tā dzīves izpratne ļoti dažāda. Mums, izsūtītajiem bijušajiem bērniem, visu to pārdzīvot, un tiem, kas to nav piedzīvojuši, viņi vienkārši to nevar, nu, arī šobal dien, tak to nevar iedomāties, ka tā, vispār kā tā var būt. Tēvs zināja, ka mūsu ģimene ir sarakstos izsūtīšanā, un viņš bija izgudrojis, ka viņa ar mammu paslēpsies sienišķūnī, mammas māsas palīdzēs, un mani aizsūt uz kaimiņu mājām, lai es tur, nu, domāju jau, ka tas būs tikai viena nakts, un viss, un vairāk nevienu nemeklēs, ja nav, tā nav, un ja ir, tad ir, bet tā jau tas nemaz nebija. Pēc tam vēl un vēl brauc un meklēja, jo vajadzēja to skaitu taču. Aizsūtīju uz tām kaimiņu mājām, bet pa ceļam man satika ļaudis, kas pazina un prasīja, kur es eju. Es saku, nu, es eju uz aptekām. Un man naktī tur ieradās bruņoti vīri un meklēja mani. Cik tev bija gadi? 10. Neko, gulēja gultā klusu. Kokina tā mamīte, nu, sieviete tāda vēl gados jaunos, saka, nu, jūs redziet, man ir. Jūs zināt, man ir 4 bērni, un te viņi ir. Te neviena lieka bērna nav. Te vīri paskatās, es tā arī skatos sega tā man virsū. Nepazīst. Jā, nu neko, klusēju. Otrā rītā viņa saka, nu tu gan te laikam vairāk nevari palikt. Es nezinu, kur lai tu ej. Es saku, es iešu uz skolu. Eju uz Lipšu skolu. Tur stundas nenotiek, skolotāja nav, bērna nav. Un tā, kas bija kā apkopēja, tā saka, ir mājās. Pagaidi. Vecie jumta fragmenti, tie pārsedzes, tanī galā tie divi logi, tie bija manas pirmās un otrās klases logi. Bija tāda ziņa palaista, ka to meiteni tomēr sameklēs un aizvedīs vienu pašu uz Krieviju. Vecāki nevarēja pieļaut, ka to varētu būt viena. Un tagad bērnus pamet. Mūsus jau paņēma kulošas naktī. Uzsit augšā, augšā. Pateica, 20 minūtes salāsāties mūsu caurī. Nu ko, miegaini visi nesaprot, kas un kā. Noklājam sev uz grīgas. Nu, kad ko varēja sveda tur. Pat gaļas mašīnu mēs bērni bijām ielikuši, nu. Un izrādījās, ka sāža vienīgā gaļas mašīna vispār. Pat aizvedāt līdz turēnē? Jā, un atvedam atpakaļ no turēnes. Un tagad gaļas mašīna vēl tagad ir Alūksnē. Pie māsas.
saglabāta. Tā ir vēsturiska manta. Tur tā galas mašīna gāja pa visām mājām. Ja mums kolhozā uz ģimeni iedeva 20 kilogramu miltu. A mēs četri cilvēki. Nu, ko tā 20 kilogramu mēnesi var iztikt? Tā vārējam kartupeļus, mizojam, malam, klāt taisiem lielāku burdu. Kas bija tā, saka? Ja bāc, tas ir šausmīgi. Pirmajā gadā vasarā, nu, es gribētu, nav ko ēst. Puslitra burciņa, apsien ar drēbi, te apmetini caurumiņu vidū, iztaisi piesien striķīti, ir kādu kartupeļmizu vai ko ieliet burkā, ierepini upē. Pieliem kā konzervu. Ar zivīm, tik daudz zivīm. Jau nebija ko ēst ar zivīm. Mm. Es pielīdā pilnīgi. Izvels, tad norau, kā saka, galvu, līdz ar to, kā saka, dabīgi. Zarnas ar lauka iemēr sāvi, jābēr jēlu, jo es gribas. Nu. Es saku, kas nav izbaudījis badu ritīgu, tas nevar saprast, kas tas bads ir. Ka tev ēst gribas un nav. No augstnes ar mašīnām veda uz gulbeni. Valīgo mašīnā. Gulbenes sacīja. Gulbenes sacīja lādēja iekšā vagonos. A tad bija marta mēnesis, vēl jau bija sniegs. Valīga mašīna brauc. Katrā stūrī sēdēja zaldāts ar karabīni. Virsnieks kabīnē. Un tā kā saucamā mācītē muiža, kur augstnē ir ar tā galvenā iela. Tur skaitās mācītē muiža. Tā galvenā sāka kustēties, cilvēki visi, kas sāka brauc. Nakts laiks rīts faktiski jau bija. Visa pilsēta skan. Apstājās, ko un tie virsnieki lamējās. Mēs jau nesapratām, kas koji. Iekāp kabīnī atpakaļ, kā kustās, atkal bļaun. Tā trīs reizes nevarēja viņu izkustināt. Un tad es saku, palīgās mašinās līdz gulbenē. Bija vēl kāds karavīrs, un bija vietējie. Vietējie tik saka, ko jūs te atrāk, atrāk. Tas virsnieks paņēma tēvam cirvi, nolika, tas jāņem līdzi, jo tēvs jau labi samērā runāja, krieviski labi saprata visu. Zāģis līdzi, lai būtu, un visu, cik tik var aiznest. Un vēl jau, nu, atceroties 41. Gada, kad šķīra ģimenes, tad vienā maisā bija mūsu drēbes, mammas un manas, un otrā maisā bija tēvam drēbes. Un tad tas kopies tur kaut kādu produktu, un tad tas zāģis, tad tas cirvis un tā. Nu, aizved ar zirgu pajūgu līdz Bērzaunī, un tad tur, kur tagad ir tas jaunatnes centrs, tur uz Madonu šinī galā, tur bija sarkanais stūrītis, tur bija Leņina Staļina bildes, un galds tur bija, un soli tur bija, nu, kaut kādas sanāksmes tur viņiem notika droši vien. Un tur mēs nogulējām to vakaru un vēl vienu nakti, un tad agri no rīta mūs aizveda. Tā kā gandrīz divas... Uz Madonas stacija? Nē, uz Krustpili. Uz Krustpili. Un tad pēdējā pietura, kas bija, tā bija Rēzegnē. Rēzegnē mūs vēl pabaroja, kaut kādu piesputru deva. Un vēl tur arī sēdināja iekšā, un Krustpilī sēdināja iekšā, tepat Praulienas ļaudis. Un tad viss, tad jau gan mēs braucām un braucām, neko nepieturēja, kamēr tad jau... Tur visi bija ļoti sašutuši, neapmierināti un klaudzināja pie durvīm, ka tā klaiž ārā, bet nu nekā. Tad tādā ieplakā jau pāri robežai, nu, kas tas bija Pleskovs apgabals, tad no rīta izlaida un apkārt uz tiem paaugtnēmiem tā apkārt stāvēja ķēde ar zaldātiem un mūs tur izlaida nokārtoties. Klājā laukā. Jā. Sievietas bērni, visi vienā čupā vīrieši. Jā.
tā jau bija pierasta lieta, ka apturēja kaut kur vilcienus šos te uz kādām rezerves sliedēm, nu, kaut kur nomalē pilsētu kādu. Un tad tur mums izdalīja kaut kādu zupu, ko nu reizi dienā bija, un kipetok, tas ir vārīts ūdens karsts. Un tad varēja izkāpt ārā un nu nevajadzēja vagonā uz spaiņi kārtoties, bet tad kārtojās nu zem vagoniem līda. Un tur jau iepriekšējie ešeloni, kas bija gājuši, arī bija kārtojušies tā, ka tur bija kultūras lādes. Mīnu var. Jā, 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 tur bija kultūras lādes. Bet es jau piederēju pie tās cilvēku pazemošanas. Tur jau tā lieta. Un jau, mani tas visvairāk ir skāris. Toreiz jau, kas saka, ir tās lokomotīvas, tvaika lokomotīvas. Nu, tik daudz vagonu, kas saka, ir raustīdama. Kā parām tās spaiņas apkārt, pel pa visu vagonu. Apkārt. Cik gadus jūs tur sabijāt kopā? Astoņus. Līdz pirmgadībai? Jā. Kā tad es izdarījos ar pirmajām savām vēlēšanām? Dzīvoju kopmītnē, tagad ir vēlēšanas. Nu, jāiet visiem. Nu, kam ir 18 gadu? Man jau nu, tagad ir 18 gadu, es nezinu. Aprīlī man palika, es nezinu, kad tad, nu, kaut kur aprīlī arī man tad bija tās toreiz tās vēlēšanas, es domāju, jo bija vēl augsts. Uzvelku mēteli tagad, tā aizēju uz to kultūras namu, kur tās vēlēšanas tur. Nu, tur tagad sēž tie visi tur reģistrēja laikam, ko tur. Es tā lēnām izietam visam baram cauri. Un pa tām otrām durvīm, kur visi iet ārā, es arī izēju ārā. Pēc tam nāk un saka, Trumekalne. Jā. Ejiet uz vēlēšanām. Es saku, es biju. Un viss. Un viss. Bija tāda speciāla nepakļaušanās? Vot jā. Vot jā. Spīts iekšā. Nu jā. Jo nu takš tāpat, nu vai tad mūs nelamāja pareizē, ja kaut kas tikai nepatika. Ah, ti fašistka! Ah, ti latiška! Nu tā. Nu ar tādu naidu. Tētis pirms izsūtīšanas un tētis pēc izsūtīšanas. Tā ir krustmāte. Tā ir mammas māsa. Un mammītē, jā, te viņa ir tādi kaut kādi 30. Gadi. Gados, jā. Un te mammīte pēc izsūtīšanas. Kā izmaiņas? Nezinu. Nu jā. Un gadi arī ir aizgājuši. Un te redz ir tie pagrabi. Te ir tas pagrabs, redz, ko mazais lodziņš ir. Te ir jumts. Nu, te mēs stāvam. Mamma, es, tētis. Un te vienā ziemā visi šie mēs dzīvojām tādā vienā šai te pagrabā. Tur bija tā Grīnbergi, Gravas, Trumekalni un Lapsa. Tā ir Krievijā uzceltā māja kopā ar Grau ģimeni. Jūs paši uzcēlē? Jā. Tur ir bērza stabi vairāki. Un tad kārtis vienā pusē stabam, otrā pusē tā nosista tā siena. Un te pildījums māli ar salmiem. Un tad apmet. Jumts ir ar velēnām noklāts. Jā. Tur nav šifera, nene. Dakstiņa arī nav. Jā, tur muzikanti, mēs tur daudz muzicēja. Mani kaķi un es. Un te jau ir, tās ir kopmītnes meitenes. Nu, tur vairākas sāģis, ne tikai mēs bijām. Tā ir draudzene. Tur tāds līdzens. Šita mums bija sporta laukums. Te gāja ceļš. Tā bija divstāvīgā mūsu skola, skolotājāka. Tur bija veikali. Un šitas bija tas lielais kultūras nams. Un tur bija arī kantoris tam sovhozam.
Un šitai galā tas bija viss tāda liela, ja varbūt šitai galā, nu nezinu, nē, man liekas, ka šitai. Tur bija tā, nu liela zāle, kur notika visādi pasākumi. Un tur mēs arī tad dzīvojām uz tām nārām, kad atveda mašīnām, tur izlādēja visus. Bet jūs kaut kā ieviesāt tās savas tradīcijas ar laiku, teiksim? Jā, jā. Sāģā mums bija 30 ģimenes, ap 100 latviešu. Un bija daudz jaunatnes. Nu, mēs te tā kā bērni bijām, bet tad bija tādi 16, 17 gadīgi, 19 gadīgi arī tādi. Un tad izveidoja savu deju kolektīvu un bija muzikanti. Un dziedāja bija tāds ansamblītis latviešu, nu ģerbās tā latviešu arī savādāk. Nu labi, bija spiesti vilkt tās fufaikas un tās bikses, jo augstāk ir, un velteņus. Bija spiesti, bet nu ko darīsi, bet piemēram nekad neģerbās tā, kad būtu tās fufaika bikses apakšā un virsū puķaina, rožaina kleita. Tā nekad neģerbās. Bija tās bikses, nu tad bija tur, tā sieviete bija tur, vai vīrietis, nevarēja saprast. Un atkal tā jaka virsū. Un vai nu cepuru, vai nu kas tur vēl, vai nu kāds lakats aptīts ap galvu. Tad, kad tika Malka gādāta, tad atveda bērza kluķus un pavasara pusē ļoti vienkārši varēja to balto mizas kārtu, to tās kārtu noņemt un vēl padarīt viņu plānāku, pēc iespējas plānāku, lai viņa, nu tā, lai viņa nelūstu, lai tā nelocītos. Un tad vienkārši tās maliņas ar šķēri tā godīgi apgriez. Un tad nu, rakstīja to, kas uz šo brīdi tā kā likās vajadzīgs man. Vajag aizsūtīt savām tantēm un vecēmātei uz Latviju. Un es rakstu latviski un zīmēju Latvijas pūpuls, jo tur tādu nebija. Un te rakstu kāds, nu man tas dzejols tur ir toreiz pagadījies, jo... Nu, literatūras jau nekādas latviešu tur nebija. Dzejas grāmatu tur arī nebija, ko varētu paskatīties un uzrakstīt. Tā kā atmiņā nekas tāds īpašs nebija, nezinu. Bet nu, kaut ko esmu uzrakstījusi. Bet tā ir tāda vērtība pasaules nav. Nu, jā, jo to uzskata tādu ir ļoti maz saglabājies. Ir rakstītas šādas vēstules no apcietinājumiem, no izsūtījuma, teiksim, kājas, un arī no lēģeriem, kur ir pieejams bijis tāds materiāls, jo cita nekāda materiāla arī nebija. Jā, uz kā uzrakstīt. Jā, šīs bērus tās ir ierakstītas UNESCO Nacionālajā reģistrā, un 8 muzeji Latvijas glabā, un Bērzu tās ir ļoti, ļoti nozīmīgs dokumentārais mantojums. Elzas kundze viņu rakstīja kā apsveikumu savām tantēm, lai nebūtu tikai vienkārša vēstule, lai viņš būtu ar viņas sirds mīļumu un roku siltumu darināts saviem tuviniekiem dzimtenē. Ļoti daudzi rakstīja arī dzejoļus uz šīm bērzu tāsim, kā Aleksandrs Pelēcis un citi vēstules. Un šis mantojums ir uzticēts glabāt muzejiem, un mēs ļoti gaidām rudenī atbildi no UNESCO komitejas, jo visas Baltijas valstis ir iesniegušas nomināciju par uzņemšanu saglabāšanā UNESCO paspārnē. Jo tā ir mūsu vēsture, un tas ir ļoti nozīmīgs dokumentārais mantojums. Es taču atbraucu jūnijā. Tad, kad beidzās mācību gads, vienu pati braucu, koferīti pie rokas un viss. Valodu es zinu, nu kas man ko neatbraukt. Atbraucu, izkāpu pļaviņās no vilciena, nu Maskava Rīga, jo Maskavā vajadzēja pārsēsties, Omska Maskava gāja. Un tad
Un tad pļaviņās iebraucām naktis, tur snaudu, milicis nāk un saka, ņi spī, apvarujut. Pļaviņās, bet tu nekas, es saku, ka man nav ko nozakt no manas. Viņš man neļauj gulēt. Tad es eju uz ceļu, kā es varu tikt uz Madonu, paskatos, kur ir norādes. Jā. Man liekas, kad es arī kādam prasīju, uz kuru pusi ir Madona. Nu, ka man jātiek ir uz Bērzauni un tā. Un izeju un ceļu roku. Brauc viens Bobiks, tā saucamais, un paņem mani. Un atved līdz Bērzaunei un izlaiž, paldies. Un viss, un es tik daudz jau es atcerējos desmitgadīgu meiteni, kur kas ir Bērzaunei, un es eju tagad. Un tantes jau bija atrakstījušas, ka mēs esam pateikuši Kalniņa ģimenei, ka tu brauksi un ka tu ieies atstāt savu koferi. Un es ieeju pie tiem Kalniņiem, un tāds Baltgailis bija noskatījies. Kad es tur tā ieju to koferi un ieju pie tiem Kalniņiem, pēc tam aizēju, kas tā tāda. Un šie saka, nu tur me Kalniņa meitene atgriezusies no Krievijas. Ah, tā varde arī ir atgriezusies. Ļoti miļi. Tā. Viņš bija pie tās izvešanas un viņš bija arī laikam tai naktī tais aptekās, kad tur es tā viņam bija izslīdējusi no nagiem. Nu, tad jā, nu dusmas bija vīram, ka tāda varde taču vēl kaut kur ir bijusi un nav varējis viņu notvert. Kam varbūt visvairāk var pateikties par to, par tiem 8 gadiem, kas ļāva izdzīvot, izturēt un nenolaist rokas? Tā ir ģimene. Jā, un es jau pasaku. Un redz, nu 41. Gadā jau tas bija 100%, ka bija tikai mātes, bet arī 49. Gadā jau ļoti daudzās ģimenēs taču nebija vairs tēvu. Vai nu bija arestēti, vai bija krituči karā, vai bija leģionā. Nu kā, kurā ģimenē tas tā sanāca. Un bija taču tās sievietes vienas pašas. Un vēl kāds vecs cilvēks klāt, kas tev bija, par ko tev tā kā bija bēda. Un mazi bērni taču bija. Un es domāju, ka sievietes, nu, tās bija, nu, nezinu. Varunas. Jā. Nu, tak māte viena pati ar 3 bērni. Nu, jā. Tev tas nav tik vienkārši. Tā gada, ja 90 gadi aizsūti uz Komiju Republiku. Tāpēc, ka bija rubežsargs. Rubežsargs. Nozirdnieks. Nu, jā. Pa priekšu ir liela mīlestība. Pēc tam, nu, ir prieks bērni dzimst. Pēc tam ir milzīgs pienākums. Ļoti daudz darba. Ļoti daudz. Jo mīlestība arī grib darbu. Grib būt kopta, lolota un mīlestība ir jāmīla. Un tā tas ir. Nu, tā tie gadaisiet. Nav ģimenei vērtības mūsdienās. Nu, nav vērtības. Nu, ja nevar nokārtot normāli, nu, saka, nu, ko tie papīri dot? Ko tie papīri dot? Bet tas ir cīņas izrādīšana. Tā ir cīņas izrādīšana. Un viss. Draugs, draudzene. Nu, jā, nu. Nu, ģimene, kas tas ir? Un tā auga arī, un viņš arī nesaprot, kas ir kas. Ko nozīmē ģimene, tak neviens nesaprot. Jo visi dara, ko grib. Un kā vat kopā var nodzīvot? Nu, taču daudz, kas ir jāpiedod. Daudz, kas ir jāpiecieš. Te jau viņš bija ieaudzis, tur jau var redzēt vēl atvases dzen un dzen. Bet tam mēs visu te iztirjām, un tad tur bija ieaudzis tāds pīlāču koks. Tad tur nozāģējām un tur uztaisījām trepes. Tā ka ozolam
nav neviena nagla iedzīta. Tas ir tā pilāčkoka stumbrā, tur tā tie spraislīši. Paga, šit ir kaut kas tā riepīgs. Nav jau man viņš nevienā uzskaitē, saproti? Kā tāds liels noslēpums Bērzaunes gala melnī, Bērzaunes pagasta melnajā galā. Bet viņš ir piedzīvojis dažādus laikus. Jā, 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 es nezinu, es viņu tādu atceros. Viņš tev jau Sibīriju pavadīja un sakāt? Nu jā. Paga, tu gribi kāp zemē, kāp augšā? Labi, es tev te palaidīšu. Nē, es jau nekāpšu necik, es te uzkāpšu tikai tik. Es alūzis. Jā, jā, es redzu, ka tas ir jāmaina nost. Tā, tik tālu es varu. Tālāk es nevaru uzkāpt. Es zinu, ka var, jā. Te briesmīgi vēja pūš, ui! Mēs ņemam šodien dzīvi tā viegli. Dod mums Eiropa naudu, mēs ieguldam, sākam ražot, atjaunojam. Jā, ir, bet vai visa tā aiziet? Es dikt šaubos. Ka viena daļa šīs naudas aiziet arī neliederīgi. Nopērk tehniku un viņu neizmanto un neprot viņu izmantot. Nav pacietības, ir skaudība. Nu, tas ir morāls jautājums. Kāpēc būtu jāzina, kā tas bija agrāk? Kā tauta izdzīvoja? Kā ir jācīnās? Cik ļoti daudz ir jāstrādā? Un cik ļoti no daudz kā ir jāatsakās? Lai tu kaut ko sasniegtu. Nu jā, mēs arī tagad no kaut kā atsakamies, bet ko mēs vietā iegūstam, vai tās ir vērtības? Mēs iegūstam to, ka mēs varam ballēties ļoti daudz, dažādu ārišķību piekopt. Nu, vai tā ir vērtība? Nezinu. Manā skatījumā tā nav vērtība. Ir prāts. Un ir sirds. Un ja nav līdzsvara starp prātu un sirds balsi, nu tad ir tā švaki. Es teikšu, ka tad ir švaki. Tad rodas arī šis ļaunums, šī iznīcības kāre. Un otrs, kāpēc cilvēkam būtu smagi jāstrādā, lai viņš saprastu, ka tas ir kaut ko vērts. Ka tu to esi radījis, tad neceļas roka postīt. Nu, nezinu. Es, piemēram, kā es varu vienkārši kādam tur iesviest akmeni logā vai kaut ko tādu izdarīt? Nu, tā ir postaža. Tā bija liela, nu, kaut šausmīgi varbūt netaisna, bet, nu, tāda smaga, liela skola. Tāpēc jau arī jūs esiet sīksti, jūs esiet izturīgi. Jā, tas tur tika, nu, teiksim, iegūts. Tur tika iegūts. Kad tā nekas pa velti nav. Kad ir taču, nu, ir jāstrādā, lai kaut kas būtu. Un pašam cilvēkam, ja viņš nestrādā, nu, kas viņš ir? Es tā vienmēr iedomājos, nu, kas tad tas cilvēks? Viņam roka ceļas visu iznīcināt, tāpēc, ka viņš nav nekā radījis. Nekā viņš nav radījis. Un bieži vien saka, laukos nav vērts tur cīnīties, nav vērts tur strādāt. Gluži vienkārši, ne man tas pēc tu cīnies, bet sevis pēc. Savas dvēseles pēc. Taču tu cīnies. Lai tu nenogrimtu, nu tādā prostā būšanā. Nu tā tas ir.